ko? Los Gigantes. Pēc tāda kraujiņa bišķi lejā. Un kaut kā tā. Skaisti. Silti, skaisti. Un... Sveiciens. No Los Gigantēm. Džeks uzrauj muzonu. Rekur. Tā var teikt. Viss notiekās. Tā var teikt. Tā mēs te vālējam. Šito te. Saliņu. Nē, jā. Viss notiek. Džeks, jā. Es zināju muzonīgu. Tas ir. Vai, vai? Viss normāli. Ui, ui. Tā visa vulkāna lava. Redziet? Visi reku ķirzaka. Klopti, klopti. Nevajag, nevajag, nevajag. Šaujam. Reku kaktusiņi, palmiņas. Palmiņas. Mēs te vālējam. Kā var teikt. Sieviņa nāk. Sieviņa. Adrlīns bišķīt. Vālējam kaut kur uz, kā var teikt, uz hotelīti. Meklējot hotelīti, kur tās kāzas šodien. Head north on Calle Magnolia toward Calle LEB School, then turn right onto Calle LEB School. Tur ķipat būs tās kādas, nav īgāds iesaka. Tagad kā reiz, kur tās kādas būs. Ķipa jau kur jāpagriežas. Kaut kā tā. Un te visādi forši augi, reku skaistas palmiņas sieviņa. Ir ļoti, kā var teikt, labā garastāvoklī, kā vienmēr, smaidīga. Turn right onto Calle LEB School. Labi, labi viņai. Kā var teikt, viņai forši, forši ir šodien. Labs noskaņojums, tāpēc, ka kādas, kā var teikt, nu, kaut kā tā. Tā mēs te vālējam. Kaut kur jāpagriežas, tā kā navigācija. Labi, pagaidām atslēgšos no jums, tāpēc, ka es nezinu, kur man jāiet. Kaut kur vai nu šiten, vai nu šiten, vai nu šiten, vai nu šiten. Labi, skatāmies. Skaistas palmiņas. Soļojam uz hotelīti, kur būs kāziņas. Nedaudz piekusis esmu, bet ir okei. Vai forši. Kalnā jāiet. Sieviņā jāiet. Man kā resnītim ir diezgan, diezgan grūti pa šitādu karstumu. Bet, kā var teikt, kādu kilogramu es domāju, es te zaudēšu. Kaut kā tā, skatieties. Smuki tur caur palmiņām. Kaut kur tur, man liekas, tas baltais hotelīts varētu būt. Augšā viņš varētu būt tas, kurš mums tur būs. Priekš kāziņām domāts. Šaujam. Nu, šitā izskatās pa ceļam uz hotelīti. Man liekas, ka tas augšā tur. Tas hotelīts, man liekas, ka būs. Es nekļūdu šitas. Tā. Kāzu, kāzas uz kāziņām. Uz kāziņām mēs šaujam. Nu, pagrūti. Kalns ir ļoti stāvs. Kā redziet, vālējam. Un interesanti, ko es gribēju parādīt. To, ka šeit sienas ir sataisītas visas no vulkāniskajām akmeņiem. Čalis kaut ko remontē. Bet šitas ir visas no vulkāniskajām akmeņiem. Tāpēc, ka redziet, visas tās poriņas. Tā ir bijusi lava. Lava. Nu, te kaut kur būs jāpagriežās. Nu, kaut kur tur ir lidiņš. Jā. Es kartē redzēju, ka tas lido. Tur skaists hotelītis aizmugurē, un šitas tāds skaists dzeltens, kā mūsu mājiņa gandrīz. Forši. Šaujam. Kā var teikt. Tāds aplis. Gāja pārēja. Šaujam pāri. Gazol del Mar. Kaut kāda, nezinu, pārkings vai kas tas ir. Varētu būt hoteļa pārkings. Nu, kaut kā tā.
šaujam. Skatiņš ir kolosāls. Redziet, šeit no augšas ceļā uz to hotelīti, bet skatiņš no augšas un diezgan skaisti. Diezgan skaisti viss ir forši. Re, kur ir Los Gigantes, tās klintis trakās. Un mēs pagājušajā reizē, cik gadi atpakaļ, kad tu dūdus? Gadi 12? Jā. Te braukājāmies ar ūdens mocīšiem. Un vienkārši vālē garām tām klintīm ar ūdens močiem. Lieli viļņi. Un nu ir iespaidīgi. Bet... vienkārši superīgi. Bet tur apakšā lejā ir reku portiņš. Es var redzēt. Tur ir izīrēt ūdens mocīšus. Un baudīt vienkārši fantastiskus braucienus garām tām klintīm. Tā kā tā. Nu, es kaut kā te esam atnākuši. Un, ja es nekļūdos, tad šitas ir hotelīts priekš kāzām domāts. Un viss izskatās šādi. Tāds skats no augšas. No hotelīša duri priekšas. Un, nu, kaut kā šitā. Royal Resort. Tāda palmiņa banānu. Tāds tepiķītis padelis. Bet it kā saka, ka šeit esot tās kāzas notiekot. Nu, mēģināsim iet iekšā. Ko mums teiks? Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Esam ievākušies otrajā hotelītī. Tajā, kurā būs kāziņas tagad. 304. istabiņa. Kā redzēt? Atkal nelaiž man iekšā. Atkal nelaiž iekšā. Kaut kā šitā izskatās. Atkal nelaiž iekšā. Atkal mani nelaiž iekšā. Un šitas izskatās tā. Tie cigāriņus mēs nopirkām. Tad mēs tādu vēl dzērienu 40 grādīgi nopirkām. Nezinu, kas tas rums kaut kāds. Tad ir šitādi. Šitādi te ir. Šitāda tā virtuvīte šeit ir. Nu šitas jau tāds bišķi retro. Vairāk stilā hotelītis. Šeit ir ņindze, pats galvenais gids jūsu, tad ir te tādi podi, šitādi brūni, tad ir te atkal stiklu durvis, 4 zaļi hoteli šitas skaitās, tādas emblēmiņas, kuro jau lielīši šitādi, 4 zvaiznītes, nu TV te ir, tad ir koka tādas iebūvētas mēbelītes, tādi divāniņi, kondicionieris, tad ir mums gultiņa, mūsu kā var teikt, guļam istaba, droši vien, ka tur visas segas var būt kaut kādas vēl ekstra. Nu un ko, ejam uz balkonīšu. Parādīšu kā uz balkonīšu, tā ir trīs zvilnīši. Mēs tikai esam tikai, te kaut kāds, nezinu, uz laiku aiziet. Mēs esam divi, bet ir trīs zvilnīši, tad ir kaktusiņi šādi mums pie, uzreiz pie balkona. Kā var teikt, arī iestādīti un ieaudzēti. Lai ir seksīgi. Nu, hotelīts šitā izskatās. Tā, kalns. Nu, tad akmeņi nesmuki. Cerams, ka neuzmūks naktī uz galvas. Tā kā tā, tur ir ports. Tur var, jā, rekur visi jaktiņas. Un laimiņas ir saparkotas. Un tur var izīrēt ūdensmočus un braukāties tur. Los Gigantes šeit, kā var teikt. Nu, un mūsu numuriņš laikam ir lētāks. Tad mums nav džakūzī, rekur šitiem kaimiņiem mums ir džakūzī. Bet, nu, mēs dabūsim kaut kādus, iesim uz swimming pool. Un nebūs tik traki, ka ja mēs pārdzīvosim, ka mums nav džakūzī. Kā var teikt, nu, kaut kā tā šeit izskatās. Tā kā, paldies, ka skatījāties šito momentiņu. Tiksimies vēlāk uz nākošajām epizodē. Esam atnākuši pie baseiniņa. Re, kur, kā var teikt, kā te izskatās. Viss nodeļa. Un kur Helve? Helve ir rekur. Dūdus ies sasveicināties ar Helvi. Kā te, hei, hei, hei. Kaut kā tā. Mēs esam, kā var teikt, atnākuši jau
Šta se već napiješ? Tiha budna. Šta? Wow. Cigaro. Cheap, very good. Very good. Very nice. Your love. Very good, very nice.